Es vispār skatos uz šo desmitgades svinību koncertu kā uz tādu draugu kopā sanākšanu. Hip-hops ir skaists ar to, ka tu vari noiet savu unikālo ceļu, vienlaikus esot sasaistē ar kādu lielāku kultūru, proti ar hip-hop kultūru, zinot tās saknes, vērtības. Nu, pamazām mani ievilināja šis mūzikas žanrs ar savu brīvību, ar savu godīgumu un patiesumu, jo nu, es neesmu unikāls gadījums. Es arī pirmo reizi hip-hop izdzirdēju, kad man bija gadiņi 13-14, lielākoties cilvēki apkārt klausījās ļoti sliktu mūziku, nu, ja pop mūziku, kā to parasti sauc. Un man tas ļoti nepatika, jo tas bija tukši un neinteresanti un garlaicīgi. Un tad tajā hip-hopā es sameklēju kādu alternatīvu šim pelēkajam zombēšanas troksnim. Eda vārdi, 181H, Viņa attieksme pret darbu, pret hip-hop, pret kultūru kā tādu ir piemērs, nu, uz ko skatīties un no kā iedvesmoties. Latvijā ir diezgan reti, nav daudz tādu reperi, kur ir izdevuši daudz, teiksim, albumus, kuri var atskatīties uz 10 gadiem, kā Skutelis šajā koncertā un iziet sauri, nezinu, vismaz 3-4 albumiem. Un, man liekas, arī tekstuāli, saturiski viņš ir runājis par tēmām un paskatījies uz lietām tā, kā citi izpildītāji to nav darījuši. Pilnīgi noteikti gardēžiem tas ir tas materiāls. Līdz Skutelim vai kaut kā absolvēt pamazām, lai tu aizties līdz tam līmenim Latvijas hip-hopā, kurā tu saki, ka es klausos Skuteli un es saprotu, kas tas ir, ko viņš tur liek iekšā. Palīdz tā filologa izglītība vai traucē dažreiz, klausoties varbūt kolēģu vārsmās, ko viņi ir radījuši? Nē, nepalīdz, nepalīdz. Zināšanas tev palīdz uzrakstīt kaut ko labāk, bet tajā pašā laikā rodas lielāka paškritika par to, ko tu raksti. Man patīk domāt, ka mans klausītājs ir mans draugs, ar kuru es varu parunāt par svarīgām lietām, un galvenais, ka tā ir godīga saruna. Hip-hopa mūziķu vēstījumos ieklausījās un par svarīgām lietām aprunājās Zane Brikmane, Edgars Bite, Latvijas televīzija. Thank you.